Ja es esmu tāds cilvēks, kas šajā redz izdevību, nepārzinot šo kultūru, neizjūtot reāli to esenci, kas ir šajā mūzikā, viņi vēlas radīt kaut ko savu, sautīgos nolokos. Nu, pieņemsim kaut to tāpēc, ka novirziņš šobrīd ir modē. Viņi rada kaut ko tādu absolūti bezvērtīgu. Un jo vairāk šādi ir, jo vairāk šis žanrs mutējās kaut ko absolūti nepieņemam.